trešā diena Sidnejā un es tagad uz kalniem Zejbaltā pilsētā. Un tad tagad atbrauc, jā, nu Central Stations, nu galvenā stacija, jā, nu joptvai un maķu lielu, nu un zin kā viņi zemiski, riktīgi zemiski rīkojās. Kaut kādā pirmā stāvā platforma, otrā stāvā, zin vēl aiz stūra platforma, nu tas ir cilvēkam no laukiem, nu tas ir dirsā, nu uztais vienu platformu un miers, nezin, kaut ko tur tā, nu speciālai papist prāt, zin savāds naudu pa biļetu un tā. Nu labi, un tad brauks tagad jau uz kalniem, un es tagad tik uznāju, ka viņas pa zilajiem kalniem sauc, nu nedod dievs tur kaut kas tāds, nedod dievs, zin kā močīšos līdz pēdējiem kaut vai pret nenormālāko pārspēku. Nu tā kā aizbrauks ievedīs kārtību pie vajadzības, bet varbūt, ka viss arī kārtībā būs.